Mūzikas akadēmijas studenšu liecības par pasniedzēju seksuālu uzmākšanos un nepieņemumu rīcību radīja rezonanci krietni ārpus vienas mācību iestādes robežām. Visas Latvijas televīzijas uzrunātās augstākās mācību iestādes norāda, notikušais mūzikas akadēmijā lika pārskatīt katram savu ētikas kodeksu, kā arī iespējas ziņot. Latvijas universitātē vērš uzmanību uz atšķirībām mācību vides specifikā, proti atšķirībā no augstskolām, kurās ir vairāk individuāla kontakta starp pasniedzēju un studentu. Latvijas universitātē tā nav, tāpēc arī uzmākšanās risku ir mazāk. Atsevišķos gadījumos varbūt pienāk kā tāds signāls, kad kāds kādu joku atkal ir pateicis, nu tādu, kas ir divdomīgs, ko varbūt nevajadzētu pieļaut. Mēs esam pārunājuši ar pasniedzēju, lai varbūt padomā pie izteiksmes līdzekļiem. Universitātē uzskata, ka ziņošanas sistēma darbojas un to var izmantot kā pasniedzēja tā studenti. Piemēram, par draudiem pasniedzējiem un darbiniekiem nesen universitāte izslēgusi kādu studentu. Ņemot vērā lielo studentu skaitu, kas pārsniedz 10 000, sūdzību, ko saņem ētikas komisija, nav daudz, šogad 18. Tas lielākoties saistītas ar akadēmisko ētiku vai, piemēram, savstarpējo saskarsmi, ko iesniedzējs uzskatījis par aizskarošu. Rīgas Stradiņu universitātē skandāls, kurā bija ierauta mūzikas akadēmija, savukārt licis atjaunināt ētikas kodeksu, kas bija novecojis. Pavasarī izskanējušā skandāla dēļ arī izveidots apmācību kurs visiem darbiniekiem un arī studentiem, piemēram, kā atpazīt vardarbību. Ja mēs runājam par tādiem konkrētiem gadījumiem, protams, ka mēs aktivizējām to ziņošanas sistēmu, bet mums nav par laimi ienākuši neviens ziņojums par seksuālo uzmācību. Ir bijuši ziņojumi par verbālo vardarbību vai emocionālo vardarbību, bet ne par seksuālo. Arī Rīgas Tehniskā universitāte pēc notikumiem mūzikas akadēmijā pārskatījusi un uzlabojusi savu ētikas kodeksu, kā arī aptaujājusi studentus. Neesam atklājuši nevienu seksuālās uzmākšanās gadījumu, bet, protams, mēs esam identificējuši to, ko mēs jau varbūt arī zinājām par iespējamām dažādām tādām dzimuma nevienlīdzībām, attieksmi nevienlīdzīgi, jo mums, kā jūs zināt, tad ir inženierzinātnēs, un tad inženierzinātnēs nevienmēr pozitīvi atsevišķās jomās skatās uz sievietēm šajās jomās. Rezultāts tiek turpināti izglītojoši semināri par to, kā veidot attiecības. Tajā skaitā arī par to, kā strādāt ar dažādām kultūras un nacionālajām grupām. Jo RTU aptuveni 30% studējošo ir ārvalstnieki, kuru kultūra būtiski atšķiras no vietējās. Uzlabojuma procesā ir arī Mākslas akadēmija. Akadēmijā es domāju, ka diezgan daudz kas ir mainījies. Šajā mēnesī akadēmijā plānots laist klajā informatīvu bukletu un līdz ar to ieviest ikgadēju izglītojošu pasākumu gan studējošajiem, gan pasniedzējiem par to, kas pieļaujams mācību procesā un kas nav. Tāpat akadēmijā daudz diskutēts gan par tiesiskā regulējuma pilnveidošanu seksuāli nepieņemamas uzvedības gadījumos, gan arī īpaši domāts par to, kurš drīkstēs darboties akadēmijas jaunajā pārvēlētajā ētikas komisijā. Jābūt ļoti spēcīgai studentu balsī, jo studenti ir tie, kas visaktīvāk un vistiešāk spēj komentēt, reflektēt par studiju vides drošību. Tāpat arī šajā komisijā darbojas mūsu kolēģi, kas ir gan juristi, gan darba tiesību jautājumu eksperte. Taču iespējams vislielākās izmaiņas ir pašā mūzikas akadēmijā. Šis skandāls mūs ļoti mainīja, bet var teikt arī uz labo pusi. Jo tiešām gan pasniedzēji, gan studenti apzinās vairāk savu pašcieņu. Šajā vasarā mums bija rekordliels reflektantu skaits, un visas studiju vietas ir aizpildītas. Viena no būtiskām izmaiņām mācību gada ievadā studiju saturā ir ieviesti jautājumi gan par goda apzināšanos, par cieņu un par ētiku. Agrāk tādu šeit nebija. Mūzikas akadēmijā klases durvīs izveidotais loks, kas sākotnēji bija domāts studenta drošībai, tā arī palika vienīgais, jo šī ideja tā arī neguva atsaucību ne pasniedzēju, ne studentu vidū. Drošības uzlabošanai akadēmija cer gaiteņos izvietot video novērošanas sistēmas. Joprojām turpinās tiesvedības starp akadēmiju un no darba atbrīvotajiem pasniedzējiem, kuri nav mierā ar lēmumu viņus atbrīvot no darba pēc studenšu sūdzībām un plaši izskanējušā skandāla.
par to, cik izplatīta ir seksuāli nevēlama uzvedība Latvijas augstskolās, apjomīgu aptauju pašlaik veic Tiesību sarga birojas, aicinot aizpildīt anketu neatkarīgi no tā, vai šāda pieredze ir bijusi. Mērķis ir iegūt maksimāli pilnvērtīgāko ainu un sniegt vadlīnijas situāciju risināšanai. Ir pilnīgi skaidrs, ka neviens no tiem jauniešiem, kas šobrīd seš skolas solā, nevēlas piedzīvot šādu pieredzi augstskolā, un neviens no viņiem nav pelnījis. Un tas ir mūsu visu pienākumu šādu situāciju maksimāli novērst, un, ja tāda situācija notikusi, arī vērsties pret šādiem varmākām. Anketas aizpildīšanas termiņš pagarināts līdz 14. oktobrim. Secinājuma izdarīšanai nepieciešamas atbildes no aptuveni 2000 studentiem. Zandozo Baloda Kaspars Markus, Latvijas televīzija.